tā. Eku tāds sulspieda, kuris sataisīti nesen. Burkāns nopirka nebirznost. Nomazgāju karstā. Udeni ir tik nomazgāju noberzu. Pēc tam augstā nolēja noskalēja kārtīgi. Sēģot. Nu, ja negaršos, tad es mizošu. Nē, es nekad taisīju burkāns sulu. Nezinu, kā tas ir. Nu, nē, es esmu speciālists, ar tevi nesakot tā. Protams, ka mēs... Tā. Nezinu, jūs veseli iesīkšu? Jā, vesels, lai iepiekšu. Labi, viņas tā. Kur te pirmais saucams? Vajadzēja notīrīt, tad tad vienkārši ātāk likīt. Lai es savu pati savu jāku. Es nav jāspiešu. Nu. Tā. Sēdīt. Maz tās sūvēs dāvēt. Jā. To ir mēs līdz kapaņam. Tāda izšķietība, jo īstenībā es jau kur tās grāvu. Nu? Nu, pagaršosim. Tā, pagaršosim uzreiz. Nē, es pagaršīju, nekādu vainu. Jā, burkāns sū. Mandarīnu pieliklāt? Nefig. Citreiz mīnešu mandarīnu pieliklāt. Biezums, cik daudz. Tik daudz. Daudz. Kur viņu var izmantot? Nezinu. Pēc garšu normāls. Bez sūs. Kur viņu varētu izmantot? Mēs tādā tas ir baga izšķietība. Tā ir baga izšķietība. Tas bija viss. Garšīgi, bet baga izšķietība.